Latvijas iedzīvotājiem jau labu laiku ir iespēja veikt valsts apmaksātas vēža profilaktiskās pārbaudes saulaicīgai audzēju atklāšanai. Ja līdz šim uzaicinājumi tika sūtīti pa pastu, tad šobrīd tos iespējams saņemt arī elektroniski. Un kolēģis Ulds Birziņš tūdaļ pastāstīs arī plašāk. Latvijas iedzīvotājiem tiek piedāvāta iespēja veikt valsts apmaksātas vēža profilaktiskās pārbaudes, saukts arī par skrīningu saulaicīgai audzēju atklāšanai. Ir pieejama dzemdes kakla vēža profilaktiskā pārbaude un ir pieejama krūtsa vēža profilaktiskā pārbaude. Šo pārbaužu veikšanai sievietēm tiek nosūtīts uzaicinājumu vēstules noteiktos vecumos. Dzemdes kakla vēža skrīningam sievietēm vecumā no 25 līdz 67 gadiem reizi trijos gados un krūtsvēža skrīningam sievietēm vecumā no 50 līdz 68 gadiem reizi divos gados. Pērn atsaucība nav bijusi pietiekama augsta, proti skrīningam atsaukušās mazāk kā puse no uzaicinātajām personām. Ja mēs runājam par krūtsvēža skrīningu, tad, protams, šīs lokalizācijas audzējs mums ir viens no biežākajiem valstī, sievietēm viennozīmīgi dominējoši. Faktiski mēs nevaram neko tādu izdarīt, lai šie te audzēji neattīstītos, mums faktiski viņi jāatklāja ir agrīni. To, ko mēs redzam, mums apmēram 70% no krūtis vēža pacientiem pēc palīdzības griežās tad, kad vai viņas pašas vai kāds cits no medicīnas speciālistiem sataustīs veidojumu krūtis dziedzerī. Tā noteikti nav agrīna diagnostika. Valstīs, kur šīs programmas darbojās, faktiski agrīna diagnosticēts krūtis vēzis ir 60-70%. Tas principā uzlabo gan ārstēšanas rezultātus, gan padara to lētāku, gan arī pacientei mazāk traumatisku. Krūts vēzis ik gadu Latvijā tiek diagnosticēts aptuveni 1100 līdz 1200 sievietēm, dzemdes kakla vēzis 200 līdz 300 gadījumi. Līdz šim uzaicinājumu skrīningu tika sūtīta pa pastu uz personas deklarēto dzīvesvietu. Nacionālais veselības dienests ir arī uzsācis šo te uzaicinājumu nosūtīšanu elektroniskā formātā sievietēm, kuras ir izveidojušas e-adresi portālā Latvija.lv. Ja e-adrese nav izveidota, tad uzaicinājums tiks nosūtīts tāpat kā līdz šim, proti pa pastu. Mēs arī aicinām sievietes, kuras vēl līdz šim nav izveidojušas savu e-adresi, noteikti apsvērt iespēju un to izdarīt, jo tādā veidā mēs varēsim sūtīt arī viņam šo uzaicinājumu elektroniski. Gadās, ka papīra formātā izsūtītie uzaicinājumi tiek nozaudēti vai kaut kāda iemesla dēļ nenokļūst līdz adresātam, dažkārt paskastīti ir pilni vai kādi citi iemesli. Vai arī, ja sieviete nedzīvo pastāvīgi šajā deklarētajā dzīvesvietā savukārt saņemot elektroniski, tātad ir arī lielāka iespējamība, ka sieviete atsauksies un veiks šo svarīgo pārbaudi. Nacionālajā veselības dienestā atgādina, ka uzaicinājums veikt dzemdes kakla vēža profilaktisko pārbaudi ir derīgs 3 gadus, bet krūtsvēža skrīningam 2 gadus. Papildus tam gan dāmām, gan kungiem ir pieejami arī vairāki skrīningi, kur uzaicinājumi netiek nosūtīti. Šīs pārbaudes iespējams veikt caur ģimenes ārsta praksi. Pirmā pārbauda ir zarnu jeb kolorektālā vēža skrīnings, un otra pārbauda ir prostatas vēža skrīnings vīriešiem noteiktos vecumos. Ārsta aicina iedzīvotājs izmantot iespēju veikt vēža profilaktiskās pārbaudes, jo ātrāk audzējs tiks atklāts, jo lielākas iespējas būs to izārstēt. Ulds Birziņš, Denis Benka, Latvijas.